Re, viss ēters ir te! Bet divas dienas pirms mācību gada sākuma Rīgas skolās ir vēl vairāk nekā 100 pedagogu vakanču, visvairāk matemātikā un latviešu valodā. Ļoti trūkst arī sākuma skolas pedagogu. Gaidāmo mācību procesu apdraud ne tikai iespējamais streiks, bet arī skolotāju neesamību un nevēlēšanās uzņemties papildu pienākumus un slodzi. Rīgas doma aicina skolas sadarboties un cita citai palīdzēt, nevis konkurēt. Viens tas ir tiešām pielietot šo moduļa tipa pieeju, kad iespējams ir kādas nedēļas, kad tiek mācīts vairāk. Viens priekšmetu grupas, kādu citu nedēļu, otrs. Tajos priekšmetos, nu kā piemēram latviešu valodu, kur ir pietiekam arī šis pedagoga deficīts, ja skola nespējas nodrošināt visās klašu grupās grupu dalīšanu, protams, nāksies pieņemt situāciju, ka kādu laiku attiecīgi šajās klasēs, nu, latviešu valodu tiek mācīta visai klasē kopā. Nenoliedzami nav ko arī slēpt, tas var un var ietekmēt izglītības kvalitāti, jo, protams, pie nosacījuma, ka man ir pilnveidīgi, tīks pedagogu resursus, pieejams, es varu dalīt grupās, skolotājiem nav pārslodzes, ka šādā situācijā izglītības kvalitātei noteikti būtu jābūt augstākai. Pielāgot mācību stundu plānu skolotāju iespējām ļaujot arī jaunais kompetenču izglītības saturs. Plašāk par šo tematu skatieties šovakar Panorā.